skatītākie skatītāji, kas par mums uzzina pirmie. Par visu, ko mēs darām, jūs uzzina pirmie. Un tās mums ir tādas tā kā ugunskristības katru reizi, un par katru programmu jūs esat dzirdējuši un noskatījušies pirmie. Un kopš pagājušā gada 8. marta, kad mēs esam atsākuši savu darbību, šī izrāda Klīvija ir mūsu pirmais lielais skaistais mērķis atgriežoties operetē Latvijā. Ir bez mīlestības, un varbūt tieši tāpēc tas būtu jāredz dēļ mīlestības vārdā, un arī tāpēc, ka tā ir operete, un operete Latvijā iestudē ļoti reti un skaista mūzika. Kā man riebjās visa šīs apvērbas un intrigas, bet filmas scenārijas un man piedāvātā loma ir tik interesanta un aizraujoša. Nu kā ir tā, mēs ir šobrīd labāko scenāristu? Jo viņš uzšķi Romīns kļūst par vēl vienu pakāpienu augstāt jūsu kino atpirstes karjerā. Ja nu varētu spiedrīt jūs apvērē? Tas, pirmkārt. Vēlētos pati izaudīties viena kandidāta. Jā. Un lai tuvumā nebūs neviena avīšnieka vai Es nekārši vakšā, man puiši izšaus visus avīžnieks no reportiers, desmit jūs atālāk. Tas ir laiks, kad mēs visi skrienam, jā, kad patreiz ir, protams, darbs un karjera, jā, un bet tad tu attopies, jā, kādā brīdī, kad tev viss nav. Stress, varbūt patreiz ir stresāns laiks. Thank you.
padarot. Vai jums tā pieredze šo robežu pārkāpēju? Nu nebija patīkami bijusi sagūstīnēt rūt darbā, bet jaukas meitenes? Tiesā! Bija pat mums! Rūtas! Vispār vajadzētu apsargāt tikai sievietēm. Un tagad pazūdiet. Atrecēšanās. Labāk jauna, ne? Nākuši teic, ar zilu acīnie cauri nekusī. Stalts. Sīmietiem tādu patīk.
Un tas viss notiek Boligvajā, filmas uzņemšanā, kur ir pēkšņi pazudis viens aktieris, ja viņš ir vienkārši uzzinājis, ka te viss viens biznesa cilvēks tur pa savus plānus kā tik tiekšā Boligvajā, un viņš atsakās tajā piedalīties. Mm-hmm. Un plīvi ir piekrāpta, un viņa satiek savu žulānu. Katru sauņem! Kājās! Kājās viņu ņem!
Короче, стал каяться. Слушайте, сейчас говно все руки намажете. Что такое, почему мячники? Нет, да стаскал я сразу, что да, да, что да, шайт фактически Горкова Войволны, клуба Якшайс, Якшайс, Яунеш, Рэгби турнирс, Зиемс. Ну, ar vienu pieaicināt komandu. Jā, nu, man liekas, patiesībā ir tas plots lepnums pateikt, ka nu, pēc divu gadu tāda ļoti smaga un intensīva darba. Mums Garkalnē ir jauniešu komanda gan vecumgrupā 13 gadu, gan vecumgrupā 16 gadu. Vēl strādāju pie 15 gadīgajiem, nu, un ir meiteņu un sieviešu regbī komandas. Nu, patiesībā ir tā, ka ja tas tiešām bija divi smagi gadi, bet nu, kaut kas mums ir izdevies. Lūk, runājot par to, kāda ir mērķi šogad. Nu, mērķi, protams, varbūt tās par cikai komandas ir diezgan jaunas mums aizies. Tad nostartēt godam Latvijas čempionātā jauniešos, meitenēs un sieviešu arī regbijā. Nu, un uz nākošo gadu, es domāju, mēs varētu pacēsties arī nebūt kāds medaļ. Runājot par regbiju kā tādu, nu, man šķiet, ka tas tās ļoti labs sporta veids, tādā ziņā, ka šeit vienā sporta veidā es sakoncentrētu vairāk. Te ir gan futbols, gan cīņa, gan skriešana, gan ļoti daudz viss kā vienā. Un vēl viens pluss ir, ka regbijā faktiski katrs jaunietis, vienalga kādā viņš kondīcijā, viņš ir liels masa, ātrs, vēns, viņš atrod tā savu vietu, jo katrā pozīcijā ir vajadzīgs savas, teiksim, gan ķermeņu uzbūvu, gan iemaz. Lūk, tā kā, es domāju, aicinām vēl jauniešus no Garkalnes nākat, jo nu, mēs jau esam daudz, bet gribam būt vēl vairāk. Un vēl vienu lietu, ko es gribētu pateikt, tad es ļoti lielu paldies Garkalnes domai par atbalstu, jau bez viņiem. Соберись, кто кричит, говорит мой. Макс, десятого сразу посинкуй. Муса и Атыня. Далеко не отходи, посмотрите, твой десятый. Где твой десятый стоит? Ну вот, это не десятый, вот десятый. Макс, смотри, где десятый стоит, вот этот пэн. Вот и сколько. Сам я так и дальше. Слышно? Айди, Дэл! Пошли! Вот! Вот нога! Нога! Хорошо идет! Молодчага! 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 Все, встали! Второй подошел! Вас, Макс, дальше! На выход! Сюда! Беги! Пошел! Молодец! Gribat tā darat, jā? Kur tu? Davai! Pagaidām viņiem nekādas pozīcijas vispār nav. Kā mācēsim, tā darīsim, jā? Tā kā nebrīdētis. Davai, pamēģināt augstu, paņemiet lomba. Kur lomba vispār palīdz? Man sauc Evija Krāliša, nodarbojas es ar regbiju. Šī jau man ir 4. un 5. sezona, kopš es jau nodarbojas ar regbiju. Spēlējas Livānijas klubā. Mums šeit ir sieviešu komandas, jauniešu komandas, kā arī vīriešu komandas. Šo sporta veidu sāku nodarboties ļoti interesantā veidā. Tad jau, ka tiešām vairs nekur nevar, ka tu kā? Tad mēs domājam.
bet nav tāds pirmo dabū bumu, kaut kur mēs skatājam. Dabūnu bumu, nezinu, es teču. Bet jūs skatāties, ka Reivijs tīt, jūs visi Reivijs stāvat kaut kādā šākā izmērtāt, ka viņi ar dzīves kājām. Un zreiz, kā viņi uzsit, tā jūs arī skrienat virsū. Un vēl kas ir, ja kāds no jums skriena bumu, pārējās ir pakaļ. Neskatāties, kā tur paši skrien. Ejam pakaļ, jo kaut kādā brīdī pieķers, ja nebūs skrādāt bumu. Visi kāds vēl. Regbija sāk spēlēt, tāpēc, kā es sapratu, ka tas ir saistīts kaut kā ar manu dzīvi, tas viss ir apvienot. Uz laukumu tev ir jādomā, stratēģijas kaut kādā veidā, nu, jādomā. Un līdz tas pats ir tieši sasaistīts ar dzīvi, ka tu domā. Tev ir tā kā nākošais solis jāapdomā, ko tu dari, kā. Un tā arī pasniedz. Es regbi arī spēlēju kopā ar zēniem. Esmu jau piedalījusies gan U13 turnīros, gan 15 un 18. Daudziem šķiet, ka tas ir ļoti skarbs sporta veids, taču tā galīgi nav. Tikko spēlējām pret U13 zēniem. Tas arī bija ļoti interesanti, kā arī U15 zēniem mums tagad būs gaidāmā spēle. Un es domāju, tā, ka tur arī būs kā.